Namaste, hello, hello. இதெல்லாம் அப்படியே பிடிச்சிக்கணுங்களா எங்கே போகிற I guess. Oh. Your country name? Latvia. Latvia. Change candies.
Labi, neizteikt. Ļoti labi. Your food. How time is very good. Flower. Very nice. Evening I take it. Okay. It smells very good. Evening tea smell. I take it. I take it. Good. Un pa naktīm staigā bļaustīdamies, tā kā dzen ļaunos garus projām. Un tu zini, ka tas troksnis ir tāds, ka tajos pirmajos gados, kad tev dāls vienkārši nevarēja. Tagad, tas vairs neiespaido pilnīgi nemaz. Vienkārši, viņiem ir, kā saka, tā viņa tradīcija, tā ir lokālais, tas viņa dzīvesveids, viņi to dzīvo. Tā tas notiek. Tricky. No? Thank you. Go in the house. Thank you very much. Tomorrow morning, stop meeting. I put it ready. After you stop meeting, yeah? Tad ir darbs. Reizim notikai vietējā visu kopā, jā, kad mēs sēžam un pļāpājam. Un faktiski viņiem nav tā. Viņi diezgan klusējot ēd. நன்மை செய்கிறவராய் உலகத்திலே நீங்கள் சுற்றித் திரிகிறீர்கள் சாமி. பாவிகளை ரட்சிக்க உண்மையை கொண்டிருக்கிறீர்கள் சாமி. நன்றி சொல்கிறோம். இந்த நாளிலே, இந்த நேரத்திலே ஆமென். என் ஆத்துமாவே கர்த்தரை போற்று. Paldies arī par visām šīm dāvanām, kas mums galdā celtas ir. Svētī būs tās un arī mums Jēzus svētā. Amen. Lūdzu, Eger, stiprinies, tev uz ceļu vajadzēs. Sākuma klases skoliņa. Tur ir lielie bērni un ir mazie. Tie kaut kā pirmās 4 klases un lielākie 2. Būtībā visi pīlāri, ja tā var teikt. Anna Irbe, tur ir mācītājs Stīvens, kurš kopā ar Anna Irbe visu to uzsāka. Nebela Stīvena ir mācītājs sieva, un tie vecāki ir Violetē Stīveni, kuru pazīst. Lūk, un te ir Visvaldes Klīve un doktors Feldmans, kurš bija ļoti pazīstam arī ar Annu Irbi personīgi. Un te var redzēt, kur ir mācītājs Stīvens ar tādā solidārā vecumā. Un Anna Irbe šeit jau, mēs viņam ir vecumā, kad viņa jau bija pensijā, aizvien pensijā. Tad jau bija kunūri sāka dzīvot. Father, you chain. Chain, yeah. It's Latvian chain, yeah. Hey. Okay. Horse help me. Peter. Peter, welcome.
tad Paldies par apciemojumu. Paldies par Forši. nākos arī. Jā, tagad tu zini, kur var arī galā pārnakšnot, ja es šajā pusē gadījumu. Okay, bye.